Sveiki visiem, kas pamodušies un ieslēguši Rīga TV 24. Šodien, trešdien, 3. decembris, pulkstens ir 9 no rīta un laiks ziņām. Šoreiz studijā esmu es Agata Tautiete un kolēģis Jānis Labucis. Jā, tieši tā, man ļoti patīk tie datumi, kad var ļoti viegli atcerēties dienas, kas ir ar datumiem. Piemēram, pirmais datums, pirmdiena, otrais datums, pirmdiena, otrdiena un tieši tā ir šoreiz. 3. decembris, trešdiena, bet šorīt runāsim par šādām tēmām. Baltijas valsts prezidenti pārrunājuši jautājumus par Krievijas propagandu. Arī šorīt uz autoceļiem veidojas aplidojums. Un Latvijas pastam un muitai saspringts darba posms. Pavisam nesen ir noslēdzies konkurss Tīrē Latvijai tīriem ūdeņiem. Lai par to runātu plašāk, šorīt uz studiju esam aicinājuši Ilzi Liepu Balodi, biedrības Latvijas zaļā josta projekta direktori. Labrīt! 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 Konkurss noslēdzās pavisam tiešām nesen 28. novembrī. Varbūt pastāstiet sīkāk par to konkursu. Kas tas bija Tīrē Latvijai tīriem ūdeņiem? Nu, tātad zaļā josta jau vairāk kā 10 gadus darbojas ar vidas izglītības jautājumiem. Lielu uzsvaru mēs liekam tieši uz skolu jaunatni. Un līdz šim mēs esam ļoti daudz pievēršies uzmanību tādai lietai, kā pareizai atkritumu pārstrādēji un nodošanai uz otrreizējiem resursiem, akulatūrai vai izlietotajām baterijām, elektrotehnām, ļoti daudzām citām lietām. Taču mēs gājām šoreiz soli uz priekšu ar domu, ka iesaistīt bērnus ne tikai apziņā par to, ka ir jātaupa dabas resursi, bet parādīt praktiskus instrumentus, kā var darīt labus darbus, sadarbojoties ar pašvaldībām, sadarbojoties ar organizācijām, sadarbojoties ar skolām un visiem pārējiem apkārtējiem iedzīvotājiem un kopā sakārtot vidi. Tad tas mērķis bija vairāk tā kā iesaistīt skolēnus vides sakārtošanā. Jā, šis bija konkurss Tīrē Latvijai tīriem ūdeņiem, kas tika izsludināts skola auditorijai. Un galvenais mērķis bija izpētīt apkārtni, un izpētīt ne tikai praktiski dabā, bet izpētīt arī, kā tas izpaužās pašvaldībā, iet pie pašvaldības pārstāvjiem runāties, doties uz dabas aizsardzības pārvaldes pārstāvjiem runāties un respektīvi saskaņot ar atbildīgajām institūcijām visas savas darbības, jo parādīt, ka viens ir, ka tur reizi gadā vāc atkritumus vai sakop vidi, bet šī konkursa mērķis bija parādīt, ka vienkāršiem soļiem, sadarbojoties, var izdarīt daudzas lietas un ka ne viss ir jāizdara savām rokām, ka daudz ko var izdarīt, vienkārši ņemot klāt daudzus labus palīgus. Kā bija atsauksme no skolām, no skolēniem? Skola atsauksme tagad bija ļoti laba. Šis mums bija eksperiments, pirmo reizi notika šāds konkurss. Un līdz finālam mums nonāca 15 skolas, 15 komandas no visas Latvijas. Un bija ļoti, ļoti interesanti vērot viņu darbus, cik daudz ir bērni ieguldījuši izdomu, plašu pieeju un mīlestību savam darbam. Jo ir šajā tīro ūdeņa kartē ir vairāk kā 15 vietas, kuras ir Latvijā šobrīd sakoptas, kuras ir labi iekārtotas, kas ir izpētītas, pat vēsturiski, novadpētnieciski un visādā citādā ziņā. Pieeja bija ļoti radoša. Mums gan finālā, gan bija dziesmas, gan uzvedumi, jo visādā veidā bērni parādīja savu mīlestību pret savu dzimto vietējo vietu un to stūrīt, ko viņi ir sakopuši un tālāk uzraudzīs. Cik kopumā piedalījās klases un skolas? Piedalījās vairāk kā 30, taču līdz finālam nonāca 15. Tā kā tas mums ir pirmo gadu šāds konkurss, tā ir liela iedrosme no skolām šādā iesaistīties, jo viņiem bija ļoti kompleksa pieeja. Bija jāveido arī strateģiskais plāns, ko darīs nākotnē. Bija jāizstrādā plānu, ko piedāvāt vietējai pašvaldībai, lai saņemtu saskaņojumus savām darbībām, atbalstu. Daudzas vietējās pašvaldības piedāvāja bērniem transportu vai labi iekārtošanas lietas. Nu, tiešām tā bija liela aizrautīga pieredze. Kā jums šķiet, vai mēs pietiekam rūpējamies par apkārtējo vidi pašlaik? Man gribētos teikt tā, ka mēs, latvieši un Latvijā dzīvojošie, esam ļoti tuvi dabai. Un ka daba mums katram vairāk vai mazāk, bet ir ļoti cieši sirdī, salīdzinājumā ar citām tautām. Taču darba joprojām ir ļoti daudz. Kaut gan, bet dabas resursi, kas mums ir iedots, ir milzīgs un bagātīgs.
Bet kā pēdējos gados varbūt ir tieši palielinājusies tā kā rūpes par dabu? Jā, to var ļoti izjust, tīpaši mūsu kampaņā Tīrai Latvijai, ko mēs izsludinām arī vairāk jau kā 10 gadus, kas saistās ar makulatūras vākšanu, ar bateriju vākšanu, starp citu šiem konkursiem, jo projām skolas var pieteikties līdz 31. decembrim, tā kā ir aicinātas, jo skolu skaits, kas piedalās šajās kampaņās, ar vienu pieaug. Ja mēs sākām ar kādām 100 skolām, tad šobrīd jau skaits pāraug 500 un izglītības iestāžu no visas Latvijas. Tas tikai, un savāktais arī daudzums pārstrādājumu materiālu liecina tikai to, ka interese, izpratne un sadarbība pieaug. Es domāju, ka mēs dzīvojam, esam ar plusa zīmi un kurš gan ne cits, ja jaunatne un jaunā auditorija būs tie, kas veidos to nākotni un izpratni par to, ka atkritumi ir jāšķirok, tos nevar samest vienā kaudzē, bet ka tās ir otraizējs izēvils. Kaut vai tas pats papīrs, kas arī šeit vai jums vai man stāv uz galda, ir nododams pārstrādēju un neprasa cirst jaunus kokus, bet to var, no tā var radīt jaunu papīru. Nu, ko teiksim, lielu paldies, ka atnācāt šorīt pie mums uz studiju, un lai veicās noteikti, ka šādas un arī līdzīgas konkursas arī organizēt turpmāk, un dzīvosim zaļi! Paldies! Paldies! Tīrai Latvijai! Turpinām ar ziņām! Baltijas valstu un Polijas prezidenta tikšanās laikā Igaunijā vienojušies, ka jāpastiprina cīņa pret Krievijas pieaugušo propagandu un jāmeklē Eiropas Savienībā finansējumu iespējas alternatīvām programmām krievu valodā. Trīs Baltijas valsts prezidenta tikšanās ir igadējs pasākums, kas pērn notika Latvijā. Pērn situācija pasaulē bija citādāk, tolaik prezidenti vēl apsprieda iespējamo asociācijas līgumu ar Ukrainu. Situācija gan izvērtās par Krievijas agresiju pret Ukrainu un Krīmas aneksiju. Prezidenti ir vienprātīgi, ka jāpieliek visi spēki, lai īstenot NATO vēls samitā pieņemto lēmumu par ātrās reaģēšanas spēku izveidi Austrum Eiropas aizsardzībai. Bet Zolotūdes traģēdijā cietusī Skadmaņu ģimene ir atsaukusi prasību tiesā pret Rīgas mēru Nilu Ušakovu un vienu no būvfirmas Re un Re īpašniekiem Aināru Pauniņu. Ģimene gribēja prasīt abu amatpersonu atvainošanos no Ušakovu par bezdarbību traģēdijas lietā, bet no Pauniņu par izklaides braucieniem drīz pēc traģēdijas un nevēlēšanos iesaistīties palīdzībā cietušajiem. Kā Latvijas televīziju informēja ģimeņu advokāts Aldis Kobzems, tad atvainošanos no Ušakova ģimene vairs neprasa, jo mērs un viņa padotībā esošās iestādes cietušajiem tomēr palīdzējušas. Kļūstot arvien populārākām mobilajām aplikācijām, straujāk tehnoloģiju tirgu parādās jaunas inovācijas. Pavisam nesen Latvijā izstrādāta unikāla mobilā aplikācija par atkritumu šķirošanu. Par to, kas tā ir par aplikāciju, jau turpmākajās minūtēs. Veicām pētījumu, lai noskaidrotu Latvijā tendences, kādas ir atkritumu šķirošanā. Varbūt galvenās tēzes, ko atklājām, ir, ka 30% iedzīvotāju šķiro atkritumus Latvijā, to dara ikdien aktīvi, viņiem pie mājas arī ir pieejami dalītās vākšanas konteineri. Aptuveni 20% iedzīvotāju šķiro atkritumus, bet to dara neregulāri, un viņiem pie mājas nav pieejami šie dalītās vākšanas konteineri, bet viņi zina, kur tūmā te ir pieejami. Tā būtu tāda pozitīvā ziņa no pētījuma, kā negatīvā ir jāizceļ, ka joprojām 35% Latvijas iedzīvotāji vispār nešķiro atkritumus, un kā galveno iemeslu min tam, ka tūmā nav pieejami šie dalītās vākšanas konteineri, un arī, ka viņiem nav vieta mājās, kur novietot šīs dažādās atkritumu frakciju konteinerus, un arī veicot atkritumu šķirošanu, nevienmēr ir iespējams sašķirotos atkritumus izmest tam paredzētā vietā, jo neregulāri tiek izvestas dalīto vākšanu konteineri, un tad nāks visu to darbu izmest ārā parastā sadzīves atkritumu konteinerā. Viens no risinājumiem varētu būt, ka mēs pāriet Latvijā uz 2 vai 3 konteineru sistēmu, kur iedzīvotājiem nevajadzētu šķirot dzīvokli stiklu pie stikla, metālu pie metāla, papīru pie papīra un plasmas pie plasmas, bet gan sadzīves atkritumus viņš mestu vienā miskastē un sašķiroto tīro iepakojumu viņš mestu citā.
un pēc tam jau atkritumu operators aizved uz šķirošanas līniju, tur sadala šo tīro sašķiroto atkritumu pa frakcijām un pārstrādā. Un tas radītu noteikti lielāku ērtību Latvijas iedzīvotājiem, ka nevajadzētu izmantot vairākus konteinerus dzīvoklī. Pamatā aplikācijas izstrādes idejai bija tas, ka mēs mēģinām atrast kanālus, kā pēc iespējas vairāk uzrunāt Latvijas iedzīvotājus, sevišķi jauniešus, šķirot atkritumus, darīt to pareizi un spēt iedot viņiem rīkus, kur tad atrast šo informāciju. Līdz šim esam izstrādājuši portālu www.atkritumi.lv, kas ir diezgan apmeklēts. Arī katru gadu rīkojam skolēnu pasākumus par atkritumu šķirošanu, īpaši par bateriju šķirošanu un papīru šķirošanu. Bet tad arī radās ideja, ka tagad ir tik daudz aplikācijas, kāpēc ka neuztaisīt aplikāciju par to, kādi ir atkritumu veidi, kā viņus pareizi šķirot un kur tad ir tuvākā vieta katram, kur nodot šos atkritumus, pareizi izmetot tos tam paredzētajā vietā. Un aplikācija tapa aptuveni pusgada laikā sadarbībā ar Amber Phone. Savākt informāciju bija visgrūtākais par katru atkritumu veidu, jo tur iet runa ne tikai par plasmas papīru, bet arī par būvgružiem, lampām, televizoriem, elektrotehniku, bīstamiem atkritumiem. Šo visu informāciju apkopojot, mēs saslēdzām kopā aplikāciju ar portālu Atkritumi.lv, kur ir interaktīvā karte, kurā parādās visas šīs dalītu atkritumu vākšanas vietas. Aplikācija ir varbūt unikāla ar to, ka tā ir pirmā Latvijā šāda veida aplikācija par atkritumiem un to šķirošanas nozīmi, ka tas ir jādara un kā to pareizi darīt. Unikāli ir tas, ka viņa ir pieejama bez maksas, viņu lejupielādei un viņu var lietot arī bez interneta pieslēguma. Tātad vienreiz lejupielādējot, viņu vienmēr var apskatīt, kā pareizi vajag sašķirot atkritumus. Vienīgais, kad vajag interneta pieslēgumu, pieslēdzoties interaktīvai kartei, lai uzzinātu, kur ir tuvākā vieta, lai nodotu šķirotos atkritumus. Aplikācija ir pieejama visām operatīvajām sistēmām, Google Mapā un App Store. Un patreiz aplikācija ir pieejama latviešu valodā, bet mēs domājam, ka tuvāko mēnešu laikā viņa arī būs pieejama krievu valodā, lai uzrunātu arī krievvalodīgos iedzīvotājus un dotu viņiem rīku, kā arī saprast, kā pareizi jāšķir atkritumus un kur to var darīt. Arī aktīvi strādājam pie tā, lai šī karte, kur var nodot dalītos atkritumus, būtu šī informācija būtu jauna, svaiga un arī dodoties uz to vietu, nododot sašķirotos atkritumus, tā vieta arī eksistē un tur var to izdarīt. Latvijas pastam un muitai Ziemassvētki jau sākušies. Proti dienestus gāž apkārt Latvijas iedzīvotāji pasūtītās preces no Ķīnas. Aizvien vairāk Latvijas iedzīvotāji iepērks Ķīnas internetu veikalos. Ikdienu muita apstrādā aptuveni 15 000 sīkpakas. Dienesti ir piesaistījuši papildus resursus, tomēr atsevišķos īpaši lielu un pēkšņu sūtījumu kravu gadījumos paku piegāde adresātam var kavēties pat 10 līdz 14 dienas. Tuvojoties gada nogalei un svētkiem, pasta sūtījumu daudzums pieaug pat 5 reizes. Gan pastā, gan arī lidostas muitā paku un vēstuļu šķirošana notiek 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā. Un turpinām ar ziņām īsumā. Agrā šodienas rītā vietām Latvijā ir sevišķi Rīgas apkaimē uz ceļiem izveidojies aplidojums. 5:00 rītā aplidojums konstatēts uz Rīgas apvedceļa Salaspils Babīte, kā arī Bauskas, Jelgavas un Ventspils virzienā šosei posmos Rīga Iecava, Rīga Jelgava un Rīga Kūdra. Braukšana pa vietējiem ceļiem aplidojumu un sniega dēļ apgrūtināta Latgalē un Vidzemē tostarp pie Rīgā. 2015. Gadā NATO sabiedroto klātbūtne Latvijas tāpat kā Lietuvas un Igaunijas teritorijā turpināsies gan pastiprinātu gaisa, gan jūras patruļu, gan sauzemes komponentu veidā. Šobrīd tiek apspriesta iespēja Latvijas teritorijā dislocēt ne tikai ASV, bet arī NATO, Eiropas valstu karavīrus. Bet rītdien notiks Latvijas pirmsprezidentūras konference virzot savienību uz priekšu, iesaistīšanās, izaugsme, ilgtspēja.
Konferences galvenās tēmas būs Eiropas Savienības institucionālie un ekonomiskie izaicinājumi Eiropas Savienības loma pasaulē, ieskati to drošību, tirdzniecību un attīstības sadarbību. Eiropas Savienības attiecības ar Austrumiem, partnerības un Centrālāzijas valstīm, vienotais digitālais tirgus, kā arī enerģētiskā drošība. Lūk, kāda konferences notiks rītdien. Paldies, tas šim brīdim ziņās arī viss, bet tūlīt ieskatīsimies, kāda šobrīd situācija Rīgas ielās un arī meteoroloģiskajā prognozē. Sāksim ar sastrēgumu ziņām un kā mums vēsta mājaslapa vejs.com, tad šobrīd jau tā diezgan drūma situācija, jāsaka, ir izveidojusies uz Vanšu tiltu un arī Pārdaugavas pusē pārbraucot Vanšu tiltam. Tātad šeit mums ir Slokas iela, pilnībā sastrēgus arī dzen Kalnciem iela, jau šeit sākot no Margrietas ielas un Dreiliņa ielas jau ir sastrēgumā pilna, tātad to mums norāda arī Alien 380 lietotājs, kurš saka, ka uz Kalnciem ielas jau šajā posmā sāk veidoties diezgan smags sastrēgums. Protams, pēc tam arī turpinājumā visi Krišķaņu Valdemāra iela ir sastrēgus, un to mums arī saka Normunds 1961, ka tur vispār esot stāvoša satiksme. Šobrīd arī balasta dambis sastrēdzis, arī Daugavgrīvas iela šeit, turpinājumā arī Raņķa dambis, Valguma iela, Kuģu iela, Uzvars, Bulvārs, Slokas ielas, vienam sakot, visi Pārdaugavas puses, pārbraucot gan Vanšu tiltu, gan Akmens tiltu, ir pilna ar sastrēgumiem. Pēc tam pavirzoties nedaudz prom no Vanšu tiltu un Akmens tiltu apkaimes, varam redzēt arī to, ka Mūksals iela ir sastrēgusi un Jelgavas iela tā pat. Tā kā, nu tiešām tā situācija šobrīd nav diez ko iepriecinoša. Bet šeit mums ir arī kāda bilde uz krasta ielas. Ir bilde, to mums saka Sintija. Un lūk, kas pašlaik notiek uz krasta ielas, nekas patīkams un iepriecinošs, jo mēs redzam to, ka mašīnas tiešām stāv diezgan daudz. Nu, līdz ar to noteikti, ka naksis pavadīt ceļā daudz ilgāku laiku, nekā mēs to vēlētos virzoties pa krasta ielu. Ja mēs paskatāmies nedaudz vairāk iekšā tieši vecajā pilsētas centrā, tad mēs redzam to, ka Gogoļa iela šeit ir nedaudz sastrēgusi, Raiņa bulvārs, Merķeļa iela un Kalpaka bulvārs nav pašlaik diez ko sastrēguši, arī Brīvības bulvārs izskatās, ka labi caurbraucams, bet uz Bruņinieku ielas gan nāksies nedaudz pastāvēt un šeit izskatās, ka pie Rīgas pirmās slimnīcas arī ir noticis kāds satiksmes negadījums. Bet tagad gan paskatīsimies, kāda laikapstākļa mūs šodien sagaida. Un kā mums vēsta mājaslapa meteosapnis.lv, tad ieskatoties mākoņu masas kartē, mēs varam redzēt to, ka šodien Latvijā debesis brīžiem skaidrosies, taču tomēr būs arī mākoņu masas, un mēs redzam to, ka tās mākoņu masas nāk arvien vairāk virsū Rīgai. Nu un šeit jau naktī, ap pulksten 1, 2, 3 naktī, jau mākoņu klās arī Rīgas debesis. Gaisa temperatūra šodien Latvijā no plus 3 grādiem līdz minus 4, nu tā diezgan dzestra diena, bet tagad gan paskatīsimies, kāda situācija ar laikapstākļiem šobrīd Rīgā. No, labi. Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji. Ir pienācis brīdis laika vēstījumam. Šodien augsts spiediena atzara ietekmē saule mīsies ar mākoņiem, bet nokrišņi netiek gaidīti vien vietā salna un aplidojums, tāpēc autobraucējiem obligāti jāuzmanās esot uz ceļa. Šodien būs lēns mērens dienvidu vējš un gaisa temperatūra iesils, nu jāteic, ne iesils, bet būs apmēram -2, -1 grāda robežās. Pie piekrastes vietām būs arī +2, bet nu nevairāk. Tas arī šobrīd viss. Esiet uzmanīgi uz ceļiem, esiet uzmanīgi arī gājēji uz ietvēm. Lai jums patīkam šī diena, es nevis atradosiet tā.
Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji, studijā esmu es Denis Ševiļovs, un tas ir modas laika ziņas, vienīgais radījums Latvijā, kurš stāstīs par to, kā būtu jāvalkā, kur jāmeklē un cik tas viss maksā. Šodien mūsu tēma ir too cool for school, jeb parāk foršas skolai. Šī izlases ir domāts vairāk jauniešiem, kuri gribētu izskatīties labi skolā, bet tomēr mūsu stilisti parūpējas par to, lai tas atbilstu kaut kādiem normas robežam, jeb etiketi. Sāksim ar puišiem. Šodien mums ir šāda izlase. Mēs varam redzēt, ka viņa ir diezgan sportiska un pat ziemiska. Un, protams, šodien ir 3. decembris un ārā ir jau mīnus grādi, tāpēc jādzērbies ļoti silti. Sāksim ar krēklu. Krēkls šoreiz mums ir sameklēts veikala Lindex, tāds krēkls, nu, jeb pat bītlenē, es teiktu, ar ravējslēdzē, ļoti smuka, tumši brūna krāsa. Blakumu mēs varam redzēt šalle. Šalle ir sameklēta veikala Lindex un tā cena ir 17,95 €. Tāda aktuāla sarkana krāsa. Protams, nevajag arī aizmirst uzvilkt cimdus dodoties uz skolu, ārē patiešām ir augsti, un ja es negribētu sabojot savu rokas ādu, tad, protams, būtu savas rociņas jāsargā. Un tam mums palīdzēs cimdi no, piemēram, Vehicle Reserved, un tā cena ir 11,99 €. Turpinājam ar parku jeb jaku ziemas jaku pusgaro metali. Tas ir šoreiz no veikala New Yorker, tāda dzelten sinepju krāsa, manuprāt, ļoti smuka un piestavies jebkuram puisim. Šī pārka maksā 69,95 € un ir meklējama veikala New Yorker. Jā, protams, es kaut ko sajaucu. Tas sarkanais bija tekrekls. Tekrekls ir no Lindex un maksā 17,95 € un zem tā mēs varam redzēt ādījumu tādu bītlenu no veikala Massimo Dutti un tā cena ir 65,95 €. Turpinājot runāt par šo komplektu, vajadzētu arī pateikt par cepuri. Cepuri ir no Vehicle Reserved un tā cena ir nieka 9,99 €. Ļoti labi pieskaņota arī šalai. Mēs varam redzēt, kā dzīja tādā bišķiņ ar kaut kādu cipa it kā puteklīm. Bet, nu, tā arī tas domāts. Visu to detaļus jūs varēsiet apskatīt vēlreiz mūsu blogā modaslaikaziņas.tumblr.com. Un, lai noslēgt šo komplektu, protams, to vajadzētu ar biksēm un kurpēm. Bikses ir sameklētas tajā pašā veikala Reserve, tā cena ir 39,99 €. Un apavi ir šoreiz no veikala NS King un tā cena ir 84,95 €. Šāds mums ir komplekts puišiem skolai. Too cool for school, jūs varēsiet izskatīties diezgan, es domāju, pieklājīgi un atbilstoši normam, bet tā paša reize brīvi un nepiespiesti. Tā, tas ir viss par čaliem un par meitenēm. Šāds komplekss mums ir arī diezgan ziemīgs, atgādina par to, ka to ir Ziemassvētki. Un par to mums atgādina tas ādījums džemperis no H&M ar tādu interesantu rakstu un tie baltie tādi spīdumiņi ir īstenībā arī tā kā fliteri iešūti. Ādījums, jeb džemperis ir no H&M, kā es ieminēju, un maksā 69,99 €. Tas ir, principā, arī viss, tā ir virsdaļa no šī komplekta. Zem tā mēs velkam leggingus no veikala Lindex, un tā cena ir 29,95 €. Diezgan biezi, būs ļoti labi ziemai piemēroti. Un tas džemperis ir pārāk garš, lai piesēgt visu to, ko būtu jāpiesēdz. Kombinējam to ar klasiskiem tādiem Timberland tipa apaviem, un šoreiz tas ir no veikala NS King un maksā 64,95 €. Zem tā mēs varam redzēt cepurīti no veikala New Yorker
aktuāla sarkanbordo krāsā, un tas maksā tikai 4,95 €. Neaizmirsim arī, protams, par somiņu, portfeliņu, čemodāniņu, jo tomēr mēs dodamies uz skolu un kaut kur savas burtnieces klādes jāglabā. Tad šī soma ir sameklētā veikalā Accessorize, un tā cena ir 48,38 €. Jā, turpinot runāt par to, vajadzētu pateikt arī par, protams, cimdiem un šalli. Abas ir sameklētas veikalā Reserved, un tie maksā abi katrs 17,99 €. Vajadzētu arī izrotāt sevis, tomēr meitenes paliek meitenes, un auskarī tam palīdzēs Parfua 3,90 €. Un noslēdzot runāt par šo komplektu, mūsu stils te piedāva izvēlēties parku jeb mēteli no zīmola Oasis, un tā cena ir 110 €. Tas arī viss par mūsu šodienas izlase. Lūdzu sekot mūsu sociālos medijus, un es savkurtoju šādu komplektiņu. Viņš ir diezgan klasisks, melns ar balto, bet detaļas šeit ir ļoti kulīgas. Tad mēs varam redzēt ādas apkaklīti šajam kreklam, un, protams, ļoti īsa, bet tomēr pieklājīgi svārki ar ļoti skaistu iestrādātu ravai slēdzēju. Svārki ir no zīmola New Yorker, un krekls ir no Hallens LV. Laiks atvadīties, tiekamies rītdien, ar jums bija Denis. Atā!